Re, viss ēters ir te! Bet kāds arī varētu jautāt, kādēļ tas tiek darīts šobrīd? Katra valsts arī primāri atbild par savu drošību un nav nekādu indikāciju, ka draudi Latvijai no Krievijas varētu mazināties. Tā norāda aizsardzības ministrija un valsts aizsardzības dienesta ieviešana ļautu integrēt valsts aizsardzību kā daļu no sabiedrības dzīves. Tas ir vienīgais veids, kā mēs varam nodrošināt pilnībā jau tās esošās aizsardzības struktūras, kuras mums ir, 4 zemesardzes brigādes un 1 profesionālo brigādu. Tāpat tās, lai mēs spētu nodrošināt arī visu to apkalpošanu jaunajām tehnoloģijām un jaunajiem ieročiem, kas pie mums ierodās bruņotajos spēkos. Un, protams, lai veidot arī rezervi no cilvēkiem, kas ir ne tikai patriotiski noskaņoti, bet arī zina, kā aizsargāt savas ģimenes, savu valsti, savu tautu, lai karš nekad pie mums neatnāktu.